Aicināti iluzionisti, kurš jums rādīs dažādas trīkstus. Svetotās un kungi! Mēs esam jūris, es esmu boju mākslinieks. Kā jūs minējies, es pat godīgākais boju mākslinieks Latvijā. Mums ir nepieciešam kādu drošu dāmu. Cikiet, kā jūs jau? Nepiecīgā plāci? Jā, nekādīs, paldies jūs jau. Es gribētu ar jums uzspēlēt spēli. Cernāts? Es to sāk godīt. Bet es gribu, lai jūs ziniet, ka tas tā nav. Es šmaukšu. Jā. Beidziet pielaizīties, vēl nekas nav notikt. Spielis vēl nelaz, vai tik kā ar man dāmu cikumu? Mēs drīks jūs parādīt vēl vienu teikumu. Labrīt, ir lieldienu rīts, svētdiena, un šodien mēs atkal braucam uz saldu. Saldu mūs atkal grib redzēt. Mēs esam uz vietas. Man zētu jāuzliek tikai filtrs, lai viss nav pārāk izgaismots, bet baloni, teltis, pilns ar ponijiem, tā kā amazing. Mēs esam saldu pie iebraukšanas pārbaudīt policiju, un tā kā vajadzēja iepūst bišķiņ. Bet viss kārtībā. Atiesim bišķiņ parunāties ar organizatoriem, atrast, kur kas notiek, un tad brīnums sāksies. Sveiki! Čep! Tā! Tā ir Undīna. Jā, Undīna. Nē, vēl nekādās. Undīna ir zaķis, kas šodien visu organizē, tā kā... Lai jauka diena. Mēs tā taisiesim, apstīsimies, kurā vietā man jāuzstājās, un tad varēs nest mantas un uzstāties. Cik tev gadi? Seši? Wow, tas tev plus jāmer tik tālu. Super! Pamats! Tas ir poli. Es nezinu, vai jūs redzējāt, bet ponijs man skatījās tieši acī. Tieši acīs, vienkārši vienreizēji. Ir neliela problēma. Man jāuzstājas pēc 10 minūtēm, es nezinu, kur atrast krāsni. Tur tās meklēs. Atradām krāsni, problēma ir izsināta. Man YouTube kanāls skatās ne pārāk daudz cilvēku, nekā nekas trāks nebūs. Aicināt iluzionisti, kurš jums rādīs dažādas trīkstus. Svetotās un kungi! Mēs esam jūris, esmu boju mākslinieks. Kā jūs minējies, esmu pat boju mākslinieks Latvijā. Ir kāda dāma, kurai ir gredens? Manai mamai. Tavai mamai ir gredens, paties tev? Divi gredens. Divi gredens. Kur ir tava mama? Ļoti jau, parāk, kur ir tava mama. Tā ir tava mama, un viņai ir divi gredeni. Mēs neko nevaram darīt, jau nepasēdzi, ka mūsu šovu jau publikā laurijāti, tā kā skaļās aplausas, ļoti jauki, Rasmus, kur esi sēšties. Es ceru, ka neviens nedomās, ka jūs esat tā kā sagatavotais skatītājs. Sarunāt man, es tikai gribu atzīmēt pāris priekšmetus, ar kuriem mēs šodien strādāsim. Vai jūs esat gatavi, dāmas un kungi? Jā, es to saku, ka jūs esat nodurušu. Vai jūs esat gatavi vai ne, dāmas un kungi? Jā! Tā jūs ieklāvāt, dāmas un kungi, tad ar jūsu aplausiem sagaidiet šodien šovā piedalīs. Diemžēl manai kamerai ir ierakstu limits 30 minūtes, 29, un līdz aplausiem es nekad netieku. Bet es izdomāju risinājumu, mums ir nepieciešama liecība. Kungi, vai man beigās aplaudēja? Kāda atbildu gribi? Tā kā Ziemassvētkos vai godīgi? Nu, to par cik daudz es jums samaksāju. Aplaudēja, visi plaudēja lauta krāsas, visi bija. Labs būšu mākslinieks. Visi bija kā vajag. Tu redzēji šo, jā? Protams, ka es redzēju šo. Vai tev patika? Protams, ka man patika. Es biju patīkam pārsteigt. Vienkārši man nesanāca ierakstīt tā kā aplausus beigās un tad... Kad tevi 2-9, bet bija labais. Tāpēc uztaisīt aplausus. Jēj!
Es esmu pārsteigts. Šodien saldus izskatās tik izdekorēts. Cilvēki brauc ar rīteņiem. Neviens rītenis nav pieslēgts. Un viss ir tik maigi un forši. Un jā, bija rīktīgi forši. Es nostrādāju 20 minūtes vairāk nekā vajadzēja. Un tagad jābrauc kaut kas foršs vai ēst. Wow, tu tad gribi izslēgt ārā šo vlogu, un kurš atstās laiku un parakstīsies uz kanālu un aizsūtīs visu šo vlogu visiem saviem draugiem, kurš komentāros ierakstīs priecīgas lieldienas pilnīgi visai Latvijai un saldumu. Kurš to viss darīs? Tev vēl darbiņš darāms, tā kā paldies tev liels, priecīgas lieldienas. Čau!